Jau pirmajās dienās pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā visai pasaulē kā uz delnas bija skatāmas Krievu armijas problēmas. Taču netika redzama virtuve pavērās pārtvertajos Krievu radio sakaros. Radio amatieru forumos var atrast stundām garas ierakstītas sarunas starp Krievijas armijas vienībām. Lielākoties sliktas kvalitātes, bet reizēm informatīvas. Koordinātas precizēja. Notiek apšaude no liela kalibra ieročiem. Sapratu. Vēlreiz atkārto, cik lieli ir zaudējumi. Divi mirušie, trīs ievainoti. Pieņēmu. Turaties. Klausoties pārtvērto saziņu no vienībām, kas pirmajās nedēļās uzbruka Kijevai no rietumu puses, atklājas gan koordinācijas trūkumi, gan pārpratumi, gan tehniski brāķi. Trīs helikopteri lido, nezin, kāpēc virs pozīcijām. Kāpēc tieši virs viņiem lido? Tie ir mūsējie, kas lido. Mūsējie. Meklē. Šī saruna turpinās par apšaudi, kas šķiet nav noritējusi pēc plāna. Kāpēc, b***? Pat nebija redzams, kur šāva. Baikālam normāli visu uzstādījumu bija. Normāli visu uzstādījumu bija. Pietik, jūs taču ne pirmajā kaujā, bruņotajos spēkos, visdrīzāk orientēšanās kļūda, ejiet un pārbaudiet. Šajos piemēros Krievijas armija izmantojusi sakarus, kas saklausāmi citiem. Ar radio uztvērēju sarunas iespējams dzirdēt un pat traucēt, piemēram, pavēlēt par civilo objektu iznīcināšanu, pa virsu atskaņojot Ukrainas hīmu. Pieņemts lēmums novākt pirmo saimniecību no apdzīvotās vietas un noklāt apdzīvoto vietu ar artilērijas uguni. Kā skaidro speciālisti, šāda komunikācija neatbilst mūsdienu armijas standartiem. Ir sakaru procedūras, kuras ievēro. Zinot to, ka viss tas, kas ir gaisā, tas arī ir citiem dzirdams. Ja tas ir nešifrēts, tad tiek izmantotas burtu un ciparu virknes, arī kuras noklausoties tam noklausītājam neko nedod. Bet normāli tas mūsdienās tiek izmantotas šifrēšanas, katrā iekārtā šifrēšana. Ukrainā piefiksēts, ka Krievijas karaspēks tuvas distances sakariem izmanto Ķīnā lēti nopērkamas rācijas. Bieži tiek lietotas un bildēs redzētas krievu karavīri ar parastā walkie-talkie tipa rokas radiostacijām, kas ir neaizsargātas, kā arī radiostacijas, kas tika ņemtas ārā no pārtvērtās vai iznīcinātās Krievijas armijas bruņu tehnikas. Tās bija vēl padomju armijas un tā laika ražojuma. No pārtvertajiem radio sakariem ir skaidrs, ka droši saziņas kanāli Krievijas armijā nevienmēr strādā. Buran 30. Kāpēc jums nestrādāt dzeltenais telefons? Lompas 28. Nestrādā tāpēc, ka komplektā pārkārtojam uz vietas citu. Ļoti ticams, ka vairākās sarunās piesauktais dzeltenais telefons ir portatīvā radiostacija Azart, kas pēc publiskām ziņām ir ar tehniskiem defektiem un kuras piegādes armijai kavējusi korupcija. Ukrainas austrumos pie Harkivas, saskaņā ar izmeklējošās žurnālistikas tīkla Bellingcat vēstīto, krievi paši atņēma sev šifrētus sakarus, sabojājot 3G un 4G torņus. Tāpēc bija spiesti pāriet uz parastiem mobīlajiem telefoniem, piemēram, lai bāzei pavēstītu par ģenerālmajora Vitalija Gerasimova nāvi. Zvanu pārtvēra Ukrainas izlūkdienests. Ģima, mēs varam sazināties? Nē, mums ar sakariem p*** kaut kādi. Kas par p***? Nestrādā sakari p***, ne ar vienu vispār nevaram sazināties. Laikraksts New York Times, atsaucoties uz ASV militāru personām, ziņojas, ka daudzi Krievijas ģenerāļi izmanto nedrošus mobīlos un radiosakarus. Un vismaz vienā gadījumā ukraiņi ģenerāļi zvanu pārtvēruši, noteikuši viņu atrašanās vietu un nogalinājuši. Pārtvērtie Krievu armijas zvani ļāvuši fiksēt daudzus kara noziegumus. Vācijas izlūkdienests, piemēram, ieguvis radiosakarus no Bučas slaktiņā iesaistītajiem. Vienā no sarunām karavīrs pavēstīja, ka nošāvuši riteņbraucēju. Nav skaidrs, vai šis ir tas pats gadījums, kas Bučā ticis nofilmēts ar dronu. Video redzams, kā tankisti riteņbraucēju nogalina uz tukšas ielas.
Noziegumi pret civiliedzīvotājiem izskan arī Ukrainas drošības dienesta pārtvertajās un publicētajās sarunās. Skaidrs, ka tās nesniedz pilnu priekšstatu, jo klausīties Ukraiņi dod pašu atlasītus fragmentus. Mašīna pabrauc garām. Neredzējāt, vai tur mašīna vai tehnika un divi cilvēki civilie? Šaujiet visus nos... Vai... Es sapratu. Te viss ciems ir civilā. Ir civilie nogaliniet. Citā sarunā Ukraiņu drošībnieki aizkodētā nosaukuma atšifrējuši pulkvedi Jevgeņiju Žuravļovu, Krievijas 4. Tanku divīzijas komandieri, kurš deva pavēli padotajam. Bliez tieši pa apdzīvotām vietām. Sapratu, tā arī daru. Tūlīt es tev pateikšu. Kuzmovska, Jebuški, šīs abas apdzīvotās vietas attīri. Sarunā minētās vietas sakrīt ar apgabalu, kur tanku divīzija atradās. Pirms nedēļas Ukrainas ģenerāla prokuratūra paziņoja par apsūdzību izvirzīšanu pulkvedim par divu blakus ciematu – Skrjagivka un Buimera izpostīšanu. Vismaz vienas Ukrainas drošības dienesta publicētās sarunas īstumu izdevās pārbaudīt radio brīvību žurnālistiem. Viņi noskaidroja, kas bija sieviete, kas atļāva savam vīram izvarot ukrainietis. Tā, tu tur ukraiņu bābis izvaroji, ja? Un man neko nestāsti. Skaidrs? Pat, ja tas bija tikai joks, izvarošanas lielā skaitā Ukrainā apliecina daudz pierādījumu. Nemaz nerunājot par zādzībām, kurās Krievijas armijas kareivi pieķerti un paši atzīstas, zvanot mājiniekiem. Noziegumus Ukrainā solīs izmeklēt starptautiskās krimināla tiesas virsprokurors, kurš pirms nedēļas Bučā ar nekādiem vērtējumiem vēl nesteidzās. Genocīda noziegumi pret cilvēci, kara noziegumi, tie ir noziegumi, kas ir mūsu jurisdikcijā. Efektīva izmeklēšana. Šādi noziegumi tiek sodīti, un tiem ir nepieciešami pamatīgi un uzticami pierādījumi, un tie mums ir jāsaprot.